Labdien! Šodien mēs pārbaudām ziemas akcijas ietvaros jūsu automašīnu drošību un atbilstību ceļam. Nu, tāpēc, kad es domāju, ka man mašīna kārtībā, bet gribēju pārliecināties par to, ka tiešām tas viss ir, ko es esmu tur ieguldījis un darījis un domājis, ka viņi ir kārtībā. Un apstiprinājies, ka viss ir darīts pareizi. Jau kopš pirmajām minūtēm, kad drīkst ierasties un pārbaudīt savu auto, Valmierā valda nepārtraukta rosība. Kas ir tātad primāri, vai ir atbilstošs atlikums ziemas riepām. Tāpatās arī bieži vien pirmajam solam iestājoties rodas problēmas ar akumulātoru, tad pārbaudam arī akumulātora spriegumu, vai tas ir pietiekoši uzlādēts. Tāpatās arī tādas sīkākas lietas, kā teiksim, logu slotiņu kvalitāti, tātad jo redzamība arī ir svarīga, protams, un arī vai ir ziemas logu šķidrums iepildīts, kā arī lukturu regulācija vai lukturu atbilstoši noregulēt. Nu, teiksim, lietas arī, ko varbūt pašu spēkiem nevienmēr iespējams pārbaudīt, bet autoservisos par maksu tas jādara. Paldies Dievam, tad visi apkārtē arī varētu būt mierīgi, ka es uz ceļa esmu. Esmu droši, nevienam saka, neko nevar grūti bez sagādāt. Es domāju, ka ļoti objektīvi. Mazu plēsiņu stiklā, to es redzēju, to es zināju, bet citādi es ļoti pozitīvi novērtēju šādu te, akciju, kad cilvēki var atbraukt pārbaudīties ātri un notestēt savu mašīnu. Ja varētu notestēt bremes, es būtu priecīgāks. Pārbaudžu rezultāti mēdz arī variet, atkarībā no pilsētām, kur notiek pārbaudes. Piemēram, Jelgavā tā ir izteikta studenta pilsēta, ja tur būs vairāk veca gadu gājumu Vācu automobīļu, tieši BMW, Audi, ja, tātad tie ir tādi studenta auto. Savukārt Valmierā ir tādi pragmātiskāki cilvēki, nopietnāki cilvēki, ja tur vairāk ir Volkswageni, Toyota, varbūt tas arī Nissan, nu kaut kāds, teiksim, praktiskāks mašīnas. Šajās pārbaudēs secināts, ka autovadītāji šajā gadā ir labāk sagatavojušies ziemai nekā citus gadus. Protams, atkal jau ir vienmēr šajā statistikā, protams, vienmēr ir jāņem vērā tas, ka ja cilvēks ir atbraucis pie mums to automobīlu pārbaudīt, tas nozīmē, ka tas ir apzinīgs autovadītājs. Un tiem parasti jau ir vairāk vai mazāk viss sagatavots, ja? Jo problēma jau ir tiem, kuriem ir vienalga, ja? Un kuri arī neatbrauc uz šeien vai neatbrauc uz jebkādu tur autoservisu pārbaudīt savu transportlīdzekli un tā tālāk. Pirmajās pārbaudēs tika pārbaudīts vairāk kā 200 automašīnas. Piemēram, Liepājā šo piedāvumu izmantoja gandrīz 100 spēkratu vadītāji. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija.